Lieldienas ir svētki, kur gan dažādas aktivitātes, gan arī ēdienkarte sastāv no olām. Viena no populārākajām lieldienu nodarbēm ir olu kaujas, pēc kurām tās nākas notiesāt. Taču vai tās ir tiešām veselīgas un cik daudz olu apēst ir ieteicams? Olas ir superprodukts, jo ola tiek pielīdzināta 100% pilnvērtīgam olbaltumam. Jo olas satur visas aminoskābes, kas cilvēkam ir nepieciešamas, arī tai skaitā visas neaizvietojamās aminoskābes, ko cilvēka organisms nespēja pats sintezēt. Tad tās ir tādas aminoskābes, ko mēs varam uzņemt tikai viņas apēdot. Ir cilvēki, kuri izvēlas ēst tikai olas baltumu vai tikai olas dzeltenumu, taču tādā veidā uzņemt vērtīgās vielas ir grūtāk. Olas baltumā nosacīti ir ļoti maz kalorijas, bet olas baltumā nav tās supervērtīgās vielas, kas ir dzeltenumā. Tāpēc varbūt sportisti šo izmanto, teiksim tā, lai palielinātu to olbaltumu uzņemšanu. Bet kopumā, ja jāsaka, kas ir vērtīgāks, tad vērtīgāk ir visa ola kopumā. Jo dzeltenums ir ļoti vērtīgs ar dažādiem taukos šķīstošām vielām. Tur ir zeaksantīns, kas ir super antioksidants, olā ir holīns, olā ir lecitīns, kas mums vajadzīgs smadzeņu darbībai un nervu šķiedrām. Vārītai olai nereti uzbar sāls čipsniņu vai to bagātīgi apsmērē ar majonēzi. Ir cilvēki, kas uzskata, ka tā ēst olas nav veselīgi, taču mazos daudzumos arī šādā veidā pagatavota un pasniegta ola lielu ļaunumu cilvēka veselībai nenodarīs. Šeit nav tāds pareizi vai nepareizi. Katram kā garšo, tā viņš ēd. Un ja tais lieldienās uz tās oliņas tiks uzlikta majonēze cepurīte, tad tas arī nav nekas briesmīgs. Tad kāpēc gan ne? Un, godīgi sakot, arī ikdienā tā mazā piciņa majonēze uz tās olas nekaitēs. Aptuveni pirms 10 gadiem uzturzinātnē izskanēja viedoklis, ka nedēļā nav ieteicams apēst vairāk kā 4 olas, jo tas ietekmē holesterīna līmeni asinīs. Taču šobrīd viedokļi mainījušies, jo zinātnieki nākuši klajā ar secinājumu, ka uzturam uz holesterīna līmeni ietekme ir maza. Ja mēs ēdam olas katru dienu, mums organisms pats ražo holesterīnu. Tad vienkārši organisms mazliet piebremzē holesterīnu ražošanu, jo mēs holesterīnu uzņemam ar uzturu. Un daba visu tā ir sakārtojusi, un cilvēks šim visam ir pielāgojies, tāpēc lielas bažas nav. Jā, var būt daži tādi izņēmumi cilvēki, kuriem varbūt organisms var ļoti noreaģēt uz pārmērīgu olu lietošanu uzturā. Bet tad, protams, to mēs varam nokontrolēt, ejot uz laboratoriju, nododot asins analīzes, skatoties, kas tad tur ar holesterīnu notiek. Viena no aktuālākajām problēmām svētkos ir pārsniegt sāta sajūtu, jeb pārēsties, taču ir veidi, kā to labot. Piemēram, lieldienās mēs ēdam daudz olas, varbūt tur ir vēl kāda treknāka gaļiņa vai treknāka zivtiņa, un tā tie saucamie piesātinātie dzīvnieku tauki, un organismam tas diezgan liels sloks varbūt. Tad mēs varam izmantot to, ka mēs ēdam vairāk dārzeņus. Tad mums ir vajadzīgs vairāk šķiedrvielas. Šķiedrvielas palīdzēs zarnās uzsūkt liekos taukus, un mēs varbūt jutīsimies labāk. Tāpat nevar aizmirst par fiziskām aktivitātēm un pietiekami daudz lietot ūdeni. Ja jau mēs svētkus svinam, tad mums vajadzētu būt arī fiziski aktīvākiem, pakustēties vairāk, padansot, kādu riksīti izskriet, apiet apkārt mājai vai mazliet kaut kā būt mazliet aktīvākiem. Svētkus jāspin ar prieku, tāpēc jau tie ir svētki. Labs garastāvoklis, tas jau ir puse no mūsu pašsajūtas. Viens no populārākajiem jautājumiem, kuru nereti saņem uzturu speciālisti, ir, vai paipalu olas ir veselīgākas par vistu olām. Es teikšu tā, ja mēs salīdzinām vienu vistas olu pret vienu paipalu oliņu, tad holesterīna ziņā jā. Bet ja mēs ņemam, teiksim, 100 gramus vistas olu un pielīdzinām pret 100 gramiem paipalu olas, tad viena vistas ola pret 5 paipalolām, tad paipalolās holesterīns būs 2 reizes vairāk. Atšķirība ir arī starp lauku un veikala olām. Sabalansētāks vitamīnu daudzums un taukos šķīstošās vielas pieejamas veikala olās, savukārt ūdenī šķīstošās vielas būs vairāk atrodamas lauku olās.